Mūsu kolēģis Kaspars Dvinskis joprojām atrodas Somijā, kur notiek Baltijas čempionāta kalnu slēpošanā trešais posms. Šodien sacīkstes nenotiek, bet pirms Latvijas izlases treniņa Kasparam izdevies notvert mūsu labāko kalnu slēpotāju Kristaps Zvejnieku. Labrīt, Kaspar! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Es joprojām atrodos aiz polārā loka Somijā, kur turpinās Baltijas kausa sacensības kalnu slēpošanā. Šodien gan neviena sacīkste nav ieplānota, bet man blakus atrodas labākais Latvijas kalnu slēpotājs Kristaps Zvejnieks. Labrīt, Kristap! Labrīt! Nu, šodien sacensības nav, bet tu esi pie slēpiem šajā agrajā rīta stundā. Izstāsti, ko tu dari? Te notiek slēpa gatavošana. Slēps mums ir gatavot ļoti svarīgi. Slēpa gatavošana notiek divās daļās. Pirmā daļa sastāv no kanšu asināšanas ar šādu te veidu leņķīti un vīlīti. Tas nodrošina to, ka kāns būs pietiekoši asas, lai turētu sportistu trasē agresīvu un viss būtu kārtībā, viss tās garumā. Otrā daļa ir slēpju plavīšana, speciāla veida smēru, kas ir atkarīgs no temperatūrām. Mēs izvēlamies to attiecībā pret laikapstākļiem ārā un sniega kondīcijas un vispārējā. Un tad nodrošinām to, lai slēpes līdz pēc ātrāk. Cik dažādas ir tās smērītes, ko tagad smērē virsū, teica, atkarīgs no laikapstākļiem, cik, teiksim, tev kopā viņas ir? Kopā man varētu būt kāds 20 dažādas, bet tas ir ļoti liels skaitlis, cik viņas kopā ir. Un tagad tu to visu gatavo šīs dienas treniņam, un rīt jums sāksies sacensības pastāst, kādas ir tās sacīkstes, ko tu šeit pihā aizvadīs vēl? Mums pihā vēl ir paredzēti 5 starti, ir 2 starti milslalomā un 3 starti slaloma disciplīnā. Un tie viens no viņiem ir Baltijas kausa kopvērtējumā, un pārējās ir viss sacensības starptautiskās. Un varbūt var pastāstīt, kas bija tā brīnumsmērīte, ko turbūt uzsmērēju uz slēkam, kad tu iebrauc pasaules kausā top 30. Kā pirmais latvijas, kurš to jau kad ir izdarījis? Tā brīnumsmērīte bija droši vien tā pati, ko smērēju tagad. Kaut kā tas tā mainicīgi iegājies ir, bet smērīte ir laba un izvēlēs pats un uzsmērē pats. Kā ar smērītēm un visām, cik tev, kā tu vispār pārvietojies starp sacensībām? Cik liels ir tavs inventārs, lai cilvēks saprast, cik tev ir somas kopā? Somas droši vien ir vairāk kā 2 tādas palielas. Slēpes ir diezgan padaudz. Slēpes ir 4 slalomu slēpes, 3 milzu slalomu slēpes, vēl pāris citas slēpes. Te nav tik daudz līdzi paņemts, tāpēc, ka nav bijis tik ļoti liela vajadzība, bet tur, kur kalns cietāks un saimniecības vairāk, tur laik vajag ļoti daudz slēpes līdzi. Tagad tev starts te padās pihā un kad būs sezonas noslēgums? Kāds vēl tev sacīkstes ieplānos, lai līdzi tev zinu, kur tev sakot līdzi? Sezonas noslēgums man paredzēts tikai pēc apmēram 5 nedēļām. Tas droši vien būs te pat kaut kur netālu Somijā. Vēl pēc Somijas brauksim arī uz Krieviju, varbūt uz Zviedriju. Un vēl līdz sezonas beigām ir ko padarīt, ir vēl kādi mērķi. Nu, novēlēsim veiksmi tev atlikušajā sezonas daļā. Paldies, ka tikai bija piecēlējis pirms treniņa un piekrīt sagatavot slēpes nedaudz ātrāk. Skatītāji, tad varējām redzēt, kā profesionāls kalnu slēpotājs gatavo sev slēpes startiem. Dažam, ka process sīks un piņķerīgs, bet ļoti, ļoti svarīgs. Kolēģi, atpakaļ pie jums studijā.